Mākslinieks no Liepājas Visvaldis Ziediņš dzimis 1942. Gadā un atvadījies no mums pirms 8 gadiem. Skolas gaitas sāca Liepājas lietišķās mākslas vidusskolas dekoratīvās noformēšanas nodaļā. Pēc tam iestājies Latvijas Mākslas akadēmijā, taču studijas neturpināja. Man kā diplomātam ir liels gandarījums, ka māksla tiek izmantota šādā veidā, jo māksla ir viens no vissvarīgākajiem diplomātijas instrumentiem. Bieži vien māksla izdara vairāk nekā varbūt mēs izdaram kādās ļoti svarīgās it kā sarunās. Amerikas Universitātes Kacens mākslas centrs ir viena no tām vietām, kuru papildu uzmanību tiek pievērsta tā sauktie krievu mākslē. Tā sauktie tāpēc, ka visi 50 padomju perioda gadi pasaules kontekstā tika piedāvāti krievu mākslē. Izstādes organizatoru vietas izvēle ir pielīdzinājuma likumsakarīgiem notikumam, jo šajā vietā cilvēki pastiprināti studē krievu kultūru. Tajā skaitā arī padomju savienības laika kultūra, pie kuras pieskaitām arī padomju Latvijas māksla. Es esmu atradus viņa dokumentos tādu manuskriptu, kur viņš ir rakstījis laukā no žurnāla Art in America Vašingtonas, tieši Vašingtonas mākslas galeristu vārdus un galeriju adreses. Varētu domāt, ka viņam bija plāns šīs galerijas apciemot. Visvaldža Ziediņa izstāde Vašingtonā būs apskatāma līdz šā gada 26. jūnijam. Liene Laviņa sadarbībā ar Latvijas vēstniecību Amerikā Latvijas televīzija.